Sí, como no mi ļoti cilvēci ņaci, pavarplus, un šodien būs reakcija uz Japāņu grupu. Nebūs reakcija uz Super Dragon, būs uz citu pušu reakcija. Jā, grupas nosaukums ir Ballistic Boys. Jā, jā, jums patiks? Piešat patīk un rakstat lūdzu komentāros, kā jums šitā grupa un pati dziesma. Jā, un dziesmas nosaukums ir... Es pat nezinu, kā viņu pareizi pateikt. Karači, te būs dziesmas nosaukums, jo es reāli nezinu, kā pareizi viņu pateikt. Kā jūs teicu, ja patiks, piešat patīk, jā, ka es parasti ilgu pļāpāju. Jā, nu tātad ko? Aiziet. Pšk. Tā. Ok. Man uzreiz patīk šitā grupa. Un piecu. Co to má kompeta? Ok. Horší deja už for. Mám pocit, že už je deja. A nevím, co chceš teda? A se kvěl teda. To četr, to pět, to co šo? A starý da se proč se kvěl připoje. Krāsēns kustīgs iedzīvoklis. Ļoti iepatikās. Un es vēl joprojām nesapratu, cik viņa grupā ir. 5, 6 vai 7 vai cik viņa grupā ir. Ja jūs zinat, lūdzu uzrakstat komentāros.
Ja jūs zināt, protams. Ja. Rakstat komentāros, kādu jūs sākamo videoklipu gribētu redzēt, lai es uzfilmēju reakcijas. Un tā, ko vēl pasteikt par to videoklipu? Tagad es reāli nezinu, ko pateikt par to videoklipu. Man tik ļoti iepatikās dziesma un, jā, ļoti labi, kā jau es teicu, viņi dejoja. Man patika, krāsains bija visur. Un paši puiši tādī viļīgi bija, smukiņi tādī puiši bija, jā. Un... Jā, tas bija Power Plus, un atā, es jūs visus mīlu, atā. Ja tu neesi abonējis manu kanālu, iebrāmā manu kanālu, ja? Jā, atā. Vēlreiz teikšu, es jūs visus mīlu, atā. Pšk!